Mans vārds ir Kaspars Ādamsons, un šī būs viena diena kopā ar mani, diriģentu šajos te dziesmu deju svētkos. Pagājušais vakars, ja būtu pareizā teikt naktis, bija diezgan ilga. Tā pirmā doma neliekšos bija, kāpēc tik agri jāceļās, vai tiešām nevarētu vēl kaut nedaudz pagulēt. Ir gulēts kāds trīs stundas, ir 8 no rīta, un atrodos šeit Rīgas doma dārzā. Tūlīt pasākās mēģinājums garīgās mūzikas koncertam. Un jūtos diezgan svinīgi, jo pirmo reizi tādā ikdienā esmu uzvilcis svētku tērpu, kādā arī dzem būs jādirģē šeit koncertā. Šajā mēģinājumā būtiskākais noteikti būs realizēt komponistu Jūra Karlsona un koncertu mākslinieka vadītāja Gunta Prāņa ieceres un arī, protams, manas muzikālās ieceres saistībā ar Jūra Karlsona darbu Gaisma. Jūris ļoti lūdz pirmie soprāni, mezzo-piano pārējie pēc iespējas klusinātāk. Piano vai pat pianissimo. Sola, esam gatavi doties uz priekšu tempā mūsu posmos un skanīgi droši. Lūdzu sākt. Pēc mēģinājuma mēs dodamies uz virsdienu godināšanu, jā, uz Viesturdārzu un dziesvēku parku. Un jā, tad tā diena turpināsies. Vilis Kokamegi! Virsdienu godināšana bija dziesvēku parkā un bija ļoti kompakta, gan muzikālā, gan arī tādā svinīgā ziņā. Un tā viena apaļā stunda, ko tas prasīja, lai arī par spītam, ka varbūt tas laiks nebija pārāk mīlīgs un diezgan tāds pavēss un vējens, bija patiešām tāda svētsvinīga sajūta, ļoti cēla un svētsvinīga sajūta. Un es nezinu, vai tā, es neesmu piedalījies daudzās godināšanās, bet es nezinu, vai ir vēl kāda reize bijusi, ka tieši valsts prezidents ir tas, kurš katram no virsvadītājiem, godu virsvadītājiem pasniedz šo te rozetes. Un tas tiešām man bija tāds ļoti priecīgs un tāds cēls brīdis, ko piedzīvot svētkos. Kaspars Ādamsons! Mana sieva, Madara, ļoti dzīvo līdzi visām manām diriģenta aktivitātēm. Un vai tas būtu saistībā ar koriem, vai dziesmu sākustību, vai saistībā ar orķestriem vai kādām citām lietām. Domāju, ka arī tētis un mamma ir ļoti priekpilni un lepni, īstenībā es domāju par manu kā virsdiriģentu godu. Man bija milzīgs prieks pirms 5 gadiem, kad mēs ar tēti varējām abi divi būt kā virsdiriģenti. Es pirmo reizi ar tēti sarties tāpat un kāpt tribīnē un būt īstenībā tieši šajā godināšanā kopā un teju plecs pie pleca stāvēt ar tēti. Jo tā gan ir tāda sajūta, ko man no prāta neviens no pagājušiem svētkiem neizdzēsīs. Pēc tam bija koncerts. Es esmu Doma baznīcā un man ir tiešām baigais prieks, ka izdevās tomēr. Par spīti tam, ka tas mēģinājuma process nebija tāds viennozīmīgi viegls un rožains, bet izdevās, manuprāt, sasniegt to labāko iespējamo rezultātu tieši koncertā. Rīgas domā koncerts noslēdzās kādas minūtes 10 varbūt vēlākā plānots, un pēc tam visi goda virsdiriģenti un goda virsvadītāji tika vesti pie brīvības pieminekļa, lai arī tas attālums šķiet tāds ļoti maziņš, bet ja ar mašīnu to vēlas droši vien izdarīt cilvēku pilnās ielās, tas nav tik veikli. Katrs gājiens ir citādāks, man to nav bijis ļoti daudz, bet vakardien visas trīs reizes, kas man bija ejamas, kāds izrēķināja, laikam 12 km, jo laikam viens, laikam 4 km vai kā, nezinu, tur papakaļ vai rēķina vai nerēķina. Bet tās ir lepnas reizes, kad es domāju, ka viss tā drusku tā iztaisno to muguru un padomā pie sevi. Un ir spiest padomāt par to, ka tas, kā prezidents arī godināšanā teica, ka tas tiešām tas nav tituls, ko tu vari, nezinu, laimēt vai nopirkt. Tas ir tituls, ko tev māksla pati kādā brīdī piespēlē. Tik aktīvu, tik skaļu, tik dziedošu gājienu, kāds bija vakardien, it īpaši ejot trešo reizi kopā ar solu, es nebiju piedzīvojis nevienu reizi pirms tam. Un man liekas, ka tas iedeva tādu ļoti lielu tādu lādiņu sajūtu
nu, vismaz man, nu, tām turpmākajām dienām un visiem svētkiem. Ar dziesmākiem manā gadījumā vispār ir tā, ka es ļoti daudz par to nedomāju vai nesapņoju. Tas drīzāk, ka varētu teikt, ir tāds sapnis, kas notiek ar mani vai pārvēršas īstenībā nu, tos beidzamos teiksim tā, tos gadus. Jo es par to tik daudz tiešām varbūt, nu, jā, es par to neesmu tik daudz domājis, kā tas ar mani noticis. Un es arī šobrīd es netik daudz varbūt domāju, kas varētu notikt pēc 5, 10 vai 15 gadiem, bet tiešām nu, ļaujos kaut kā piedzīvot un tam virklim atrast mani. Šajā brīdī man šķiet, ka tas tā diena ir tik pilna, ka es labprāt nu, tādu, nezinu, nevis kafijas pauzi, bet nu, tādu kādu mieru 5 minūti. Ja dienā būtu mieru 5 minūti, tas es domāju, ka es patiešām to novērtētu. Jo pagaidām tas skrēns ir tāds, ka var mēģināt tikai atbildēt tiem telefoniem un tām izziņām, kur es zinu, kas ir zvanītājs un tos pārējos, diemžēl nesanāk atbildēt, vismaz pagaidām.